šobrīd inflācija nosaka tādu divi spēki. Jā. Viens spēks, kas dzen lejā, ir energoresursu cenas, kas ir objektīvi samazinājušās. Šobrīd mēs redzam, ka jau dažas nedēļas apkārt gāzes cena bija pietuvojusies tam līmenim, kāds tas bija pirms pandēmijas, jau 19. Gadā. Siltuma tarifi tiks samazināti, jā, nu, kas arī ir reakcija uz zemākām pasaules energoresursu cenām. Ja pārtika vēl joprojām augsta, bet arī ir bišķīt pakritusies. Jā. Tātad šis globālās norises, kas samazina šo cenu spiedienu, dzen arī inflāciju lejā Latvijā. Ja, un gada beigās, nu, ja tiešām realizējās šis salīdzinoši pozitīvais scenārijs, mums nav papildus pārsteigumi energoresursu pārtikas cenu jomā, nu, tad inflācija varētu pietuvoties 1% gada mijā, ja, kas ir diezgan zems. No otras puses, Latvijā, vai tie iekšzemes faktori, kas nosaka inflāciju, tie savukārt pieņemās pakāpeniski spēkā. Mēs redzam, ka darba tirgus ir diezgan silts, iepriekš augstā inflācija tiek iestrādāta algu pieaugumos, ja, un tas tomēr tos inflācijas procesus vidējā termiņā uzturēs no iekšzemes faktoriem. Ja. Līdz ar to tā inflācijas dinamika būs, ka visticamāk viņa nokritīsies pret gada beigu, un beigām tad pakāpeniski nedaudz pieaugs līdz tādam mērenam līmenim.